Jūlijas sākumā Sventes pagastā noslēgušies pašvaldības ceļa Svente Gulbja seguma atjaunošanas darbi, kas tika uzsākti jau pērn rudenī, īstenojot pašvaldības investīciju projektu. Pateicoties aizņēmumam, kas piešķirts COVID-19 izraisītās krīzes seku mazināšanai un novēršanai, izdevies sakārtot vairāk nekā 6 km garu ceļa posmu. Tas ir viena no galvenajām Sventes pagasta arterijām. Tas ir visgarākais ceļš pagasta teritorijā, 6,2 km, sākot no Sventes ciema. Un pa šo ceļu brauc ļoti daudz cilvēki. Pirmkārt, te diezgan labi apdzīvots gar ceļu ir. Tad pa šo ceļu brauc gan piena mašīnas, gan skolēnu autobus, gan... Ļoti daudz cilvēku brauc uz Egļu kalnu slēpot pa ziemā. Tāpēc tas ir tā ceļš, kurš ļoti, ļoti, ļoti ir noslogots un kurš līdz šim ir bija tādā bēdīgajā stāvoklī. Ceļa remontdarbi, ko veica SIA Bauform, izmaksāja ap 347 tūkstošiem eiro. Ir atjaunots ceļa segums, izrakti notekgrāvi, kuru iepriekš nebija, saliktas jaunas caurtekas un izveidotas nobrauktuves. Pagasta pārvaldniece atzīst, ka būvdarbi veikti kvalitatīvi un cer, ka turpmāk ceļa būs vieglāk uzturēt un apsaimniekot. Turklāt izveidotais segums paredz iespēju uz tā klāt asfaltu. Pagasts cer, ka nākotnē izdosies īstenot ieceri par šī ceļa posma asfaltēšanu, izveidojot arī velosipēdu un gājēju celiņu, lai būtu ērti nokļūt no pagasta centra līdz Sventes ezeram. Taču pagaidām tiks veikti darbi, lai vasarā novērstu pārmērīgo putekļu daudzumu šajā ceļa posmā. Sakarā ar to, ka pludmale, publiskā pludmale, kura ir vienīgā publiskā pie Sventes ezera, atrodas pie paša ceļa, un tas ceļš ir, protams, vasarā ļoti putekļens, tad mēs šogad esam nolēmuši uztaisīt putekļošanu. Paldies novada domei iedalījuši nedaudz līdzekļu, bet mēs tā it kā esam nolēmuši, ka mēs atputekļosim ne tikai to ceļa gabaliņu, kas ir gar pludmali, bet arī no Sventes līdz ezeram. Tas iznāk kaut kur 3,5 km, nu, tas mums izmaksās kaut kur 4,5 tūkstoši. Viens no tuvākajiem plāniem ir izveidot atceru no izremontētā ceļa, kas ļautu savienot patiešo Egļu kalnu ar Sventes ciemu. Tas atvieglotu iespēju vietējiem iedzīvotājiem piekļūt saviem īpašumiem, kā arī veicinātu uzņēmēju darbību. Un ja mēs uztaisām to ceļu no Egļu kalna līdz ezeram, kur ir tikai 1,5 km, tad, protams, varētu būt vēl vairāk tūristu, un tas Egļu kalns varētu tikt izmantot arī vasaras laikā. Un tūristi varētu, varbūt tur varētu kādu rodeļu trasi izbūvēt vai vēl kaut ko izdomāt, bet tad varētu cilvēki atpūsties pie ezera un arī uz Egļu kalnu aizbraukt. Tehniskais projekts ceļa būvniecībai jau izstrādāts. Tā realizācijai nepieciešami vismaz 300 tūkstoši eiro. Nu, redzēsim, kādi būs finansiālie apstākļi un kādas būs finansiālās iespējas novadam. Bet cerības jau nezūd nekur, cerības jau arī piepildās kādreiz.